Labdien, godātie žurnālisti! Sākam kopīgo preses konferenci. Latvijas Republikas prezidents Andris Bērziņš un Gruzijas Republikas prezidents Mihails Sākašvili. Vārds Latvijas Republikas prezidentam. Man ir gods sveikt Gruzijas prezidentu Sakašvili kungu atkal Rīgā. Tā ir viņa jau trešā vizīte. Un tas ir skaidrs apliecinājums, ka mūsu attiecības visaugstākajā un arī visos pārējos līmeņos attīstās. Latvija ir atbalstījusi un atbalstīs Gruzijas turpmāko ceļu Eiropas Savienībā un, protams, arī turpinās savu atbalstu, ko mēs arī skaidri darījām Čikāgā, Gruzijas, lai veicinātu Gruzijas iestāšanos NATO. Šī jau ilgtermiņa aktīvā sadarbība ir labs pamats tam, lai mēs varētu jau tagad uzsākt aktīvu ekonomiskās sadarbības attīstības starp mūsu valstīm. Šajā nenoteiktajā situācijā pasaulē un Eiropā jebkurai valstī un sevišķi nelielām un uz eksportu orientētām valstīm ir ļoti svarīga šī te jaunu partneru, jaunu teritoriju, jaunu reģionu un jaunu valstu apgūšana un esošo kontaktu stiprināšana. Es esmu pārliecināts, ka mūsu abu valstu potenciāls ir daudz, daudz lielāks kā šā brīža mūsu ekonomiskā sadarbība. Un tāpēc es arī priecājos par to, ka liela uzņēmē delegācija ir ieradusies kopā ar Sakašvili kungu, un mēs varēsim veicināt un radīt jaunas kontaktus šīs ekonomiskās sadarbības attīstībai. Paldies! Vārds Gruzijas Republikas prezidentam. Lūdzu. Well, Mr. President, I'm incredibly thrilled to be visiting Riga, and I always come here with great pleasure. Georgia is at a very interesting juncture of its development. Un Gruzija šobrīd atrodas savas attīstības ļoti interesantā punktā, jo no vienas puses mēs saskaramies ar ļoti grūtu ģeopolitisko situāciju un ar okupāciju, par kuru jūs ļoti labi zinat. No otras puses tā ir arī valsts, kurā notiek veiksmīgas reformas, un mēs esam viena no ļoti stabilām vietām, kur saskaņā ar starptautiskiem rādītājiem veikt savas investīcijas, kā arī mēs esam viena no valstīm, kuras visaktīvāk cenšas apkarot birokrātiskos procesus. Mums ir viens no viszemākajiem korupcijas līmeņiem Eiropā, kas pat gandrīz līdzinās nulē. Mums pat ir labāka situācija nekā dažās Skandināvijas valstīm. Mēs esam ļoti stabila valsts un droša valsts, un neskatoties no visiem problēmām, ar kurām mēs saskatāmies, mūsu ekonomika attīstās ļoti labi. Un mums ir ļoti aktīva ekonomiskās aktivitātes, un mēs arī ļoti pievilcīgs turisma galamērķis. Mūsu reģions, mūsu valsts ir ļoti pievilcīgs tādu valstu iedzīvotājiem kā Ukraina, Mongolija, un mēs redzam cilvēku pieplūdumu no šīm valstīm visu laiku. Vienlaikus mēs arī mācāmies no tādām valstīm kā Latvija, un mēs redzam, kad jūs esat spējuši sasniegt savu mērķi, iekļūstot Eiropas Savienībā, kā arī NATO, un jūs esat mums ļoti veiksmīgs piemērs. Esam pārliecināti, ka mums izdosies iestāties Eiropas Savienībā. Mēs ceram, ka mums izdosies noslēgt padziļināto un visaptverošo brīvās tirzniecības līgumu, un mēs tuvākajās dienās saņemsim ceļu kārti vīzu liberalizācijai, un tāpēc ceram, ka tuvoko gadu laikā Gruzijas iedzīvotājiem būs iespējams bez vīzām ceļot uz Eiropas valstīm. Un tādējādi, ka mēs varēsim būt arī pieredzi to, kā mazināt
dažādas noziedzības jautājumus un problēmas, kas ir saistītas ar pārrobežu noziedzību. Bet vienlaikus mēs esam gatavi mācīties no jūsu pieredzes šajā posmā, ko jūs esat apguvuši iestājoties Eiropas Savienībā. Arī NATO ir ļoti nozīmīgs mērķis Grūzijai, un Grūzija ir ļoti pievilcīgs kandidāts NATO nākamajam paplašināšanās raundam, un tā kā nākamais samits ir paredzēts kā paplašināšanās samits, tad mēs ceram, ka mums izdosies pievienoties NATO, un neskatoties uz to, ka situācija, kas tika piedzīvota Grūzijā 2008. Gadā, mūsu centieni iestāties NATO tika nedaudz apstādināta, es ceru, ka nākamais samits mums būs ļoti veiksmīgs. Mēs vēlamies, protams, ka Latvijas iedzīvotāji apmeklētu Grūziju daudz vairāk, jo Grūzijas iedzīvotājiem ārkārtīgi tuvi ir Latvijas iedzīvotāji, kā arī mēs jūsu valsti uzskatām par ļoti tuvu mums dvēseliski. Un tieši tāpēc es ceru, ka mana vizīte Latvijā varēs dot ieguldījumu šādām divpusējām cilvēciskajām attiecībām mūsu valstu vidū. Un ka mūsu iedzīvotāji aizvien vairāk tuvināsies viens otram, un paldies par šo silto uzņemšanu, un esmu gatavs atbildēt uz visiem jautājumiem. Ziņu aģentūra Leta, Lāsma Grundule. Mans jautājums abiem diviem prezidentiem. Kā jūs prognozētu, kad Grūzija kļūs par NATO dalībvalsti? Saka, Švili kungs jau izteica šo te iespēju, un es skatoties uz Čikāgo samita rezultātiem, es domāju, ka tas ir ļoti realistisks vērtējums. Paldies, lūdzu, Grūzijas prezidentam, vārds. Par NATO, kā jau es teicu, 2008. Gadā tie notikumi, kas norisinājās Grūzijā un centieni iznīcināt Grūzijas nāciju kā tādu, jo lielā mērā tie ne tikai bija vērsti uz konkrētām teritorijām, bet arī vērsti uz valsts varas gāšanu un tam līdzīgi. Un kā jau es jau norādīju to ASV pārstāvjiem tajā laikā, šī Krievijas rīcība bija vairāk vērsta uz valsti. Un tieši tāpēc Čikāgas samits mums bija iespēja, bet arī vienlaikus risks. Dodoties uz Čikāgu, sliktākais tās rezultāts, šā samita rezultāts varēja būt progresa aptuveni. Turēšana un NATO dalībvalstu viedokļu atšķirību paušana, bet ļoti jauki, kad situācija bija pretēja un kad Grūzija tika parādīta un atspogļota kā tā valsts, kura ir gatava pievienoties NATO, un mēs redzam, ka šī situācija ir ļoti līdzīga tai, kāda bija brīdī, kad Baltijas valstis bija gatavas pievienoties NATO. Un šobrīd mēs esam vienā grozā ar trijām citām Balkānu valstīm, un ja mēs palūkojamies uz to, kāda bija kopēja šo triju valstu novērtējumi, tad labākais novērtējums bija Grūzijai, un tāpēc pastāv ļoti lielas iespējas, ka mums izdosies pievienoties NATO drīzumā. Un kā Medveģeva kungs tika norādījis, ka 2008. Gada iebrukuma mērķis bija apturēt Grūzijas virzību uz NATO un Eiropas Savienību, protams, arī tādējādā apdraudot tās neatkalīgu, bet, manuprāt, šīs šaubas par iespējamiem turpmāko notikumu attīstību sagrāva samits Čikāgā, un es ceru, ka mēs turpināsim ekonomiski attīstīties, un tāpēc mēs esam vairāk optimistiski šobrīd nekā jebkad iepriekš. Balčīskī kanāl. Pirmais Baltijas kanāls, Ivars Rodīns jautājums sāka Švili kungam. Kā Grūzijas vadība plāno noregulēt attiecības ar Dienvidu Abhāziju, un, vai atvainojiet, ar Dienvidu Osētiju un Abhāziju? Kā apvienot savu dzimteni? Un attiecīgi nu, tālākā attīstība, attiecība, attīstība Krievijā. Manuprāt, jautājuma otrā daļa ir tieši saistīta ar pirmo.
Ir jāskaidro tas, kas notiek Abhāzijā. Abhāzijā dzīvojušie iedzīvotāji, tāpat kā Dienvidosetijas iedzīvotāji. Dienvidosetiju mēs uzskatām kā Cchinvali reģionu šobrīd. Tad jānorāda, ka šie cilvēki, kas dzīvo, kuriem ir Gruzijas izcelsme, ir tikai 10 000 abos šajos reģionos. Un tādējādi mēs redzam, ka Gruzijas iedzīvotāju skaits šajos reģionos ir samazinājies ievērojami, un tur dzīvo vairs tikai aptuveni 20% no tiem gruzīniem, kas tur dzīvoja pirms militārās darbības. Un šobrīd Gruzijā ir aptuveni 500 000 iedzīvotāji, kuri ir bijuši spiesti pamest savas mājas šīs militārās darbības rezultātā. Protams, ka mēs cenšamies sazināties ar cilvēkiem, kas dzīvo šajos okupētajos reģionos, un lai tie gūst labumu no Gruzijas kopējā progresa. Vienlaikus mēs ņemam vērā to, ka Krievija kļūst aizvien vairāk atvērta sadarbībai. Protams, tas var notikt agrāk vai vēlāk, ņemot vērā situāciju, kāda atrisināsies un attīstīsies Krievijā. Tomēr mūsu mērķis ir turpināt pievērst uzmanību vairāk tai teritorijai, kurā šobrīd valda Gruzijas valdība. Mēs vēlamies arī, protams, veicināt mūsu sadarbību ar Krieviju, veicināt bezvīzu režīmu ar Krievijas iedzīvotājiem, jo šobrīd Gruzijas iedzīvotāji var izceļot uz Krieviju tikai ar vīzām, neskatoties uz to, ka Krievijas iedzīvotāji Gruzijā var ierasties bez vīzām. Mēs esam centušies uzlabot sadarbību ar dažādiem atsevišķiem reģioniem Krievijā, kur mums ir izdevies attīstīt mūsu kultūras attiecības, un tāpēc es ceru, ka ilgtermiņā šie būs galvenie faktori, kas ietekmēs to, kā Krievija uztver savas kaimiņu valstis. Mums ir nepieciešama cilvēku savstarpējā diplomātija, kad politiskā diplomātija ir bezspēcīga. Mēs varam redzēt, ka mēs esam darījuši visu, ko vien varam, lai uzlabotu mūsu attiecības. Tomēr jāatzīst, ka premjerministrs Medveģevs divkārt jau ir teicis, ka viņi vēlas ierobežot Gruzijā notiekošās reformas, tomēr viņiem tas neizdodas. Viņš vienlaikus arī ir piebildis, ka viņš nevar ciest mani un ka viņš vēlas no manis atbrīvoties. Un šis ir pārsteidzošs fakts, ka vienai valstī ir izdevies okupēt atsevišķas valsts teritorijas. Viņi ieradās mūsu valstī. Mēs zinām, kāda ir bijusi viņu rīcības rezultāti pagātnē. Mēs varam redzēt, kā Krievija rīkojusies Čehijā, kā viņi ir rīkojušies Ungārijā, kā viņi ir rīkojušies Afganistānā. Un tieši tāpēc, ierodoties Gruzijā, viņu mērķis bija izjaukt Gruzijas valdību, atbrīvoties no manis, atņemt Gruzijai neatkarību un okupēt visu Gruzijas teritoriju. Tomēr tas viņiem nav izdevies. Un šobrīd varbūt viņi spēs palūkoties uz Gruziju kā piemēru, no kura mācīties. Tomēr tas mums dod arī cerības, ka ņemot vērā to, ka viņi nesasniedz plānotos mērķus, un to mēs redzēsim arī iespējams mūsu parlamenta vēlēšanās. Es ceru, ka viņu arī centieni neizdosies šajās vēlēšanās īstenot savas idejas, tāpēc, manuprāt, viņi redz, ka Gruzija ir stabila, un mēs redzam, kāda ir realitāte, un mēs vēlamies tāpēc būt konstruktīvi, atvērti un tik elastīgi, cik vien ir iespējams, vienlaikus nemūžam neatsakoties mūsu neatkarības. Tas ir tas, kā es varu atbildēt uz šo jautājumu. Pēdējais jautājums no Gruzijas televīzijas pārstāvjiem. Nata Mahiladze no Rustavi kanāla. Man ir jautājums abiem prezidentiem. Mums ir labas attiecības mūsu valstu vidū, un mums ir vairāki kopīgie uzņēmumi, kā arī notiek vairāki biznesa forumi.
Arī šodien tika parakstīts protokols par konvenciju par nodokļu dubulto uzlikšanu. Kādas pozitīvas izmaiņas mūsu divpusējās attiecībās mēs vēl varam paredzēt nākotnē? Manuprāt, ka mēs viens otru papildinam. Latvija ir liels potenciāls, jo Latvija ir kā centrs šajā reģionā, un Gruzija ir savukārt centrs Balkānu reģionā. Un tāpēc mēs centīsimies izmantot šo centru potenciālu, un vēl vairāk liberalizēt mūsu ekonomikas, samazināt nodokļus, un esmu pārliecināts, ka tas nesīs augļus. Un mēs esam ļoti veiksmīgi partneri, un tajā brīdī, kad mums piemeklē vētra, mums ir nepieciešams zināt, ka ir šādas drošās vietas, kur paslēpties. Ļoti precīzi atbildēju. Es tikai gribētu uzsvērt to, ka Latvija un arī Gruzija varas nodrošina tikai klimata. Biznes ir konkrēta biznesa izvēle, un šī ir tāda iespēja un iedrošinājums un aicinājums to sākt darīt, ka tā būs attiecības starp mūsu valsts cilvēkiem un uzņēmējiem. Un kā jau ir zināms, Latvijā tiešām tiek darīts, lai šī tie vide būtu pievilcīgāk, ir no 1. jūlija tiks samazināts apgrozījuma nodoklis un tālāk ir paredzama nodokļa samazināšana, uzlabojoties ekonomikai, stabilizējoties budžetam. Mēs centīsimies radīt vismaz Baltijas telpā labāko biznesa vidi, aicinot mūsu draugus šeit dalīties. Un man šķiet, ka Gruzija mums ir dažāds klimats, un dažādas dabas bagātības, no kā ražot abām valstīm vajadzīgs produkts, un šis te izejas punkts jau šobrīd ir mums tikai 50. Mēs esam 50. Vietā ar savstarpējo tirdzniecības apmaiņu, tad esmu pārliecināts, ka pēc dažiem gadiem tā vieta būs krietni augstāk, vai vismaz apjoms būs pieaudzis ievērojami. Paldies, preses konference ir noslēgusies.